Čau visiem šajā visnotaļ siltajā laiciņā. Vēlēšanas ir tu, mums ir palikuši vien pāris prognozes, tāpēc ejam ātri uz priekšu un tiekam ar šo lietiņu galā. Progresīvie. Progresīvie ir partija, kas sev piesaka kā sociāldemokrāti. Kā zināms, Latvijā sociāldemokrāti netrūkst. Ir gan sociāldemokrātiskā partija, gan visādas citas partijas sev dēvē par sociāldemokrātiem. Progresīvi apgalvo, ka viņi ir vienīgie un īstie. Ok. Tēma, kas progresīvo dienas kārtībā ir viena no aktuālākajām, ir zaļā tēma, klimats, dažādas ar zaļo dzīvesveidu saistītas lietas, atkritumu šķirošana un tā tālāk un tā joprojām. Kas arī līdz šim īstenībā Latvijā nav nevienai partijai bijušas īpaši aktuālas, jo, lai arī mums ir bijis zaļā partija un arī joprojām ir zaļā partija, bet nu, viņu zaļums ir apmēram mana krekla krāsā. Trešā tēma, ko progresīvie uzsver, ir nevienlīdzības mazināšana, tā ir ne tikai nevienlīdzība starp dažādiem maciņiem, bet arī dažādām sociālajām un sabiedrības grupām. Cilvēki ir īpašām vajadzībām, homoseksualisti un tā tālāk. Ar vienmēr sakot, progresīvie ir pārāk progresīvi Latvijas sabiedrībai. Tāpēc viņu vēlēšana rezultāts Saeimā nebija nekāds dižais. 2,61%, laikam pilnīgi jaunai partijai ar salīdzinoši nelielu budžetu, varbūt, ka nav nemaz tik traki. Kādas ir viņa izredzes šajās vēlēšanās? Es domāju, ka ļoti labas. Manuprāt, šis nelielais elektorāts, kas atbalsta progresīvos, ir varētu būt visaktīvākais tieši Eiroparlamenta vēlēšana salīdzinot ar visu pārējo partiju vēlētājiem. Tie ir jauni cilvēki ar diezgan izteikt savu viedokli ar globālu skatījumu, kurš interesē ne tikai tas, kas notiek manā pagalmā, bet arī pāri ielai, pāri dīķim un arī pāri okeānam. Līdz ar to viņi varētu šīs te Eiropas parlamenta vēlēšanas uztvert pietiekumu personiski un iet un nobalsot. Līdz ar to man prognoze, ka progresīvie pārkāps 5% barjeru. Nezinu, vai ar to pietiks, lai tiktu pie deputātu vietas, jo tas jau ir atkarīgs no tā teikt, pārējās konfigurācijas, bet barjeru viņi pārkāps. Tāda arī ir mūsu šīs reizes prognoze. Bet es gribētu pateikt vēl kādu lietu. Draugi, tūlītās notiks Eiropas parlamenta vēlēšanas. Kā jūs atceraties, es prognozēju, ka šajās vēlēšanās būs zemāk vēlētāja aktivitāte nekā iepriekšējās. Esiet tik mīļi, sasitiet manu prognozu lūputās, aiziet uz tām vēlēšanām. Tā Eiropas parlaments nav nekāds tur parlaments Briselē. Tas ir mūsu parlaments. Mēs esam Eiropas Savienība. Mēs esam daļa no šīs te lielās varenās Saeimas. Tas, kādus cilvēkus mēs ievēlēsim Eiropas parlamentā, noteiks to, cik kompetenti, gudri un godīgi viņi spēs gan pārstāvēt Latvijas intereses, gan arī veicināt Eiropas interešu ievērošanu pasaulē. Mums vajag tādus Eiropa parlamenta deputātus, par kuriem mēs varam teikt, jā, šitie džeki strādā mūsu un Eiropas interesēs. Tāpēc ņemam pases, ejam balsot uz priekšu. Čau!